Sveiki visiem! Es atrodos Joker.lv un došos spēlēt bloku pārtī. Un, protams, visiem 18.00 jāatrodas šajā serverī. Jo tiks filmēts, jo tu gribi nokļūt video, jo šis ir interesants minigames. Labi, bez jokiem. Parādīšu, kā spēlēt. Izstāstīšu, kā spēlēt. Un mēģināšu vinnēt šajā spēlē. Tad nu tā. Ir tāda. Visiem 18.00 šodien jābūt šajā serverī. Jo filmēsim, spēlēsim. Un cerams būs vēl jautrāk nekā tagad vēl ir. Baltā krāsa. Pāra pirka viens. Lai man atļauj. Un te nokritīs. Jā, viņa nokrita. Tas ir izdarīts. Lielākā daļa ir nokritas un man mazā konkurenta palikuši. Tā, gaiši zaļais. Nu krīta, tā klējā man jā, viņa neir. Ah, netrāpīju! Bļāviens! Ai, nu cerams, ka paskatīsimies, kas vinnēs. Mašīnas. Nu. Brūnais. Brūnīts. Un vinnējā mele 2. Un labi, izspēlēšu pēdējo spēli. Un tad jau arī beigšu. Pagaidām esam 9. Iekšē. Bet nu, ar laiku viņu sanāksim vēl. Vismaz vakar mēs bijām 30. Un ceram, šodien to rekordu varētu pārsast. Vismaz kādu 60. Labi, tas ir atkarīgs no jums, cilvēki. Gaidīšu jūs 18.00 serveris descriptionos. Un, protams, spiediet like, subscribe, dodiet citiem snostīties šo video. Un sakiet tālāk, tiks nostās vēl šo video, lai ednodot tālāk, nospēršu subscribe, like. Un man gandrīz ir jau 200 subscriberi. Paldies jums visiem, kad jūs mani subscribojat, spiežat laiku, būt labi, ja jūs vēl aktīvi rosītos pa komentāriem, lai jūs man zināt, ko labāk uzlabot, ko labāk nedarīt, kad jūs patīk, kas ne. Jūs tad pats sevi komentāros esat, tāpēc tādus jūs atsaucību arī komentāros. Tikai divi izskrita. Nu šoreiz man noteikti ir jāvinda. Nedrīkst tagad nolužot. Tā kā ir domš zaļais. Ir divi akal izskrita. Nu. Dievs, kur ir tāda krāsa? Nokrita. Nu, kad es tagad notiksies. Kāpēc man to player nerāda? Tekas viss kā skraida, bet es viņu neredzu. Labi. Tas gan jau man kaut kāds gļuksi. Un visiem skaidrs. 18. šodien šajā serverī. Un. Spēlēsim bloku pārtī. Izpriecāsimies, klausīsimies mūziku. To polifoniju, kas tur skan. Tāpēc subscribe, like. Un nododiet tālāk šo video visiem saviem draugiem. Labi. Čau, Rasmi.